Dodamies ceļojumā. Pie mums ir šādi. Un redzēsim, kur mēs būsim pēc 5 stundām. Ben hiç kimsenin telefonunda hiçbirinde beni aramayın arkadaşlar. Bana sadece WhatsApp'tan yazın. Şuradan şu anlayacak. Şuradan şu gidecek. Bırak siz insan değilsiniz ki. Size insan gibi konuşalım. İnsanlıktan da anlamıyorsunuz ki siz. Jūs saņemiet īziņu un jums norāda, kur jums savāks cilvēks. İnsan olsanız insan gibi konuşacaksın, anlayacak zaten. Cilvēki jūs ejiet un kamēr jūs atradīs un iesēdinās mašīnā, vienkārši sekojiet viņam. Ko es gribēju teikt? Ja jūs esat iedevuši savu vārdu un uzvārdu, nedomājiet, ka kāds ar plāksnīti stāvēs un jūs gaidīs. Tas nenotiks. Tāpēc vēlams uzreiz lidostā Wi-Fi internetu kā dabūt. Arī ir vesela sistēma. Braukšanas laikā jūs dzirdēsiet kaut ko tādu. Jūs ņemat savu pasi, pieiet pie Wi-Fi punkta, kaut kādā veidā skenējiet pasi un tādā veidā jums ir piekļuva. Pirmo reizi kaut ko tādu redzēju, bet es nepaspēju to izdarīt, tāpēc, kad mani jau zvanīja un mēs satikāmies vienkārši tur, kur man pateica. Bunlar zoraki iş. Ben aldım yapacaksın. Lidosta ir liela. Esam jaunajā Stambulas lidostā. Tā kā katrā lidostā savu kārtību. Bulabilecek misin? Sen buldun mu? Vērtu braukt. Tāpēc, ka tu nesaproti valodu, tu nesaproti, vai viņš lamājas, vai vienkārši komunicē. Bet ļoti ērti, tāpēc, ka tu pilnībā neko nesaproti un tev tas vispār neuztrauc. Abi benim Tā bunu sorduğum turpinās şu. visu ceļu, kāds 20 Ha, sen şunu dediysen ki demek ama dedik diyecekler. Nu, labrītiņ no rītiņa. Aja Sofija un Zilā mošeja. Esam pašā Stambulas sirdī. Vecpilsēta. Diena skaista. Iesim staigāt. Lūk, mūsu viesnīca, kur ir aiz koka mājas. Šodien ir sestdiena. Mēs iznākam uz laukumu. Ko mēs vakar ievērojam? To, kad ļoti daudz vietējie fotografējās ar šīm policijas mašīnām. Un pat cik viņi ir lieli patrioti, es domāju, ka tas ir tāpēc, kad elektroautomobīļi tiek nomainīti. Nu, lai jūs saprat, kas sestdienās notiek pie šīm ēkām, tas ir rīts 10. Mēs dosimies tur tālāk, ir parks aiz šīs ēkas un pastaigāsim tur. Gājām uz parku, bet nonācām šādā ielā. Gribēju parādīt, kur var nopirkt Dioru un nezinu ko. Nu, iesim tagad pa šo ielu. Kas te ir restorāna visādi tādi, ja būs kaut kas interesants uzņemš. Ko gribēju teikt? Par cenām, protams, ka šī ir turistu vieta. Tā kā cenas te ir tādas, nu, visādi tādi. Pagaidām nekas interesants. Nosaukums ir šāds, tas atrodas blakus, no kur šitie te ir interesanti. Bet mēs dosimies rīt uz citu vietu. Nu, ko jums vajag? Fendi, Dior, Valentino, nu viss, gan viss, Gucci, jā.
Viss šeit ir. Esot speciāla vieta, kur tonām pārdod replikas. Tā kā ļoti daudz ir šādi restorāni, kur jūs varat paēst terases atklātās augšā. Un, kā redzēt, tur piebaro putnus. Re, kur viņas vēl, un arī šeit ir jautājums, ar ko cilvēkiem tas viss patīk, nezinu. Man laikam Latvijā šie putni ir pietūkoši daudz, kad dzīvoju Ķišezeru malā, tā kā šis restorāns paliek nekādā plānā. Nu, mēs virzamies tālāk. Nu, apmaldīties šeit, jūs neapmaldīsieties. Tā, kur mēs esam? Mēs dzīvojam šeit. Nu, esam šeit. Tātad mēs aiziesim līdz galam. Sultāna Muhameda šis, kur dzīvoja visi sultāni principā. Un viņš ir maksas, paskatīsimies biļeti, un šeit ir vesels dārs. Ejam tagad šeit. Esam atnākuši uz centrālo parku, ir sestdiena, kur staigā ļoti daudz arī vietējie atpūšās. Ir šeit interesanti pieminekļi, strūklakas, un pastaigāsim. Tur mēs ienācām, bet kas man pārsteidza, kad kokos ir līgzdas, kurās sēž nevis dzērvis, bet ūdensputni. Gārņi, atcerējos. Tā gārņi taisa līgzdas kokos. Tāds pārsteigums. Tā izskatās ļoti maz cilvēku šeit. Visi fotografējas pieminekļiem, vēl kas ir. Viņa svētais zieds ir tulpe. Kāpēc tā? Vēlāk to izstāstīšu, bet šeit visur, kur ir dzeltenēts, tas tīkls, viss ir apstādīts ar tulpēm. Un martā šeit ziedēs viss šis parks. Nu, man patīk ļoti. Parkā ir ļoti daudz zaļie papagaļi. Un esot arī baltie tie kakadu, kas ir. Nu, putnu ir daudz. Un tāpēc ir droši vien vietējie sēž šajos nevelti. Kas vēl šeit ir? Visur ir atļauts smēķēt, smēķētājiem svētki. Un ļoti daudz varētu iet pa ielām un uzņemt veikaliņus, bet īpaši tam jēgu neredz. Tāpēc mums būs praktiskā daļa. Šeit arī ir policija. Protams, visur ir turistu policija speciāli, bet lūk, cik skaisti arī šeit. Policija ar zirgiem iet. Un kas te mums ir vēl viens? Suņi ļoti labi paēduši un visi ir čipoti. Suns turciski ir kupek. Un stress. Un tātad pārējām pie praktiskās daļas. Ejot pa parku un sēžot parkā, es izdomājām kaut kādu praktisko daļu jums visiem, kas varētu noderēt ceļojot. Protams, ka es varētu iet pa ielām un uzņemt paklājus, baklavas, krūzes, sudrabu, zeltu, somas, kurpes, čības, ādas, jakas, kažokus. Un viss tas ir ļoti daudz šeit. Bet, praktiskais pielietojums, neredz tam visam, negrib pie tā apstāties. Jo mūsu plānā ir rītā doties uz citu vietu, varbūt pat šovakar, kur ir handmade mazi veikaliņi. Tur būs ļoti interesants viens veikals, ja es viņu atradīšu, mēģināšu arī to uzfilmēt. Bet šī brīdī praktiskā daļa sastāv no tā, kad man blakus sēž mans dzīvesbiedrs, kurš pārzina turku valodu. Un tāpēc, iemācoties pāris vārdus, jums droši vien būs šeit drusciņi vieglāk. Pirmais vārds, ko visi aizbrauc uz jebkuru vietu, iemācās vārds paldies. Un tešekyur.
Tātad paldies, ko es esmu ievērojis, jebkurā valstī tikko jūs iemācāties šos vārdus, vietējo attieksmi uzreiz mainās, viņi paliek smaidīgāki, laipnāki. Otrs, es domāju, ka viņi varbūt sāk domāt, ka jūs pat zinat viņu valodu. Viņi var jums uzdot pretī jautājumu, paskatīties, vai jūs to saprotat vai nē, ko viņš saka. Tešakjur, paldies. Buyurun efendim, lūdzu, kungs. Привет. Да, как было? Maraба. Maraba. Bet Marabā viņiem skaitās tā kā, visi runā, bet tas ir tā kā čau sveiki. Marabā fendim tas būtu tā kā, parastā valodā, bet oficiāli labdien būtu salam aleikum. Tas būtu, kad jūs būtu pieklājīgs cilvēks. Tā kā ir labdien un čau, tāda atšķirība. Tātad tešekjur, buyrum, Marabā, dur, stop, čabuk, ej. Tas ir tajā gadījumā, ja pieņemsim, jo šeit ir ļoti daudz turistu policiju un visi viņi varētu regulēt satiksmi, viņi it kā žestiem rāda, visi var saprast, bet dur, čabuk, man tas vārds čabuk ļoti smieklīgs likās. Ūdens su. И полегче яваш. Яваш, лēnāk. Сколько стоит? Kačparā. Cik ir pagājusi 1 minūte skatos, esam iemācījušies 4 vārdus. Tešakjur, kačparā, cik maksā, buyrum, lūdzu, dur, su. Su это вода, дур это стоп. Какое слово еще понадобится? Tas ir viss, kas jums vajadzētu minimālās zināšanas. Pagāja veselu minūti, es jums nosaucu visus minimālos vārdus. Tas ir parks brīvdienās. Mēs esam. Šeit jūs varat paņemt audio gidu, tāda pults, kurā nospiežat valodu. Mēs esam Sultāna teritorija tālāk ir. Mēs šodien neuzspēsim iziet, jo mums ir tikšanās, tāpēc atliekam uz citu dienu. Ir parks, ko var apmeklēt pa velti, jums būs jāiziet kontroli, tālāk Bosfors un vārti. Iekšā neiegājām, tāpēc, kad ļoti daudz cilvēku un ļoti daudz laika. Tas aizņems varbūt citreiz, biļeti maksā 46 eiro. Tā sev. Šeit arī, protams, nav saprotams vispār, kā tas viss. Sarkanais ķieģelis. Izskatās skaisti. Un izējām ārā. Pretī jau pazīstamā ēka. Un lūk, tur ir tālāk restorāns, es nezinu, jau redzēt, kur putnus baro. Tā iznācām ārā, tā šeit izskatās. Ieeja Sofija Lūki biļeti 25 eiro, jau bišķiņ labāk izklausās. Un šī visa ir rinda. Rindē gals es nezinu, kur ir, bet jāsaprot, ka ir sestdienas diena. Rinda ir aptuveni tāda. Laikam gaidēsim pirmdienu. Nav tik traki, kur viņi beidzās. Šeit ir otra vārta, un tie cilvēki, visi, kas tur iet, rinda no otras puses. Lūk. Un šī ir rinda, un tā rinda ir kaut kur tur beidzās. Lūk. Lai tiktu šajā iekšā, tā man teica, ka vidēji tur esot varbūt jāstāv līdz 2 stundām, varbūt pat 3. Sestdienas diena, un kā man teica, šī nav sezona. Tramvajs arī signalizē, tāpēc, ka tikko nobloķēja pilnīgi visu satiksmi. Uz gāju pārējiem jūs neviens nelaidīs, uz luksaforiem sarkans zaļš. Zaļais it kā strādā, bet ja ir korķis, tad visi cilvēki iet vienalga kādu krāsu. Esam, tur ir Grand Bazaar, kurā mēs, protams, iekšā neiegājām.
Nu, tā nav sezona, bet ielas izskatās šādi. Nu, ko? Nepaspējām ienākt iekšā. Viens ir klāt, apsēd man lakatu un saka, es vairs neesmu nekādā āji. Es tagad esmu Fatima, tāpēc, ka es izskatos kā turku sieviete. Atnācām uz Zilo mošeju, lūkšanās laiks, un tāpēc pa centrālām durvīm, ko vajadzētu zināt. Es pagriezīšos un skatieties centrālām durvīm, tur iet iekšā tie, kas principā lūdzās. Ieiet tiem, kas apmeklē no citurienes. Jānovelk kurpes, obligāti jābūt lakatam. Ja jūs nebūs jums lakats, un tad jūs ņemsiet to, ko visi velk. Gaidam stundu. Protams, jūs redzat aizmugurē viens, kas visu laiku ir tā kā klāt, it kā tev palīdz, bet izrādās viņam šeit ir veikals, un tagad aiziet, un karti jāsavāc un tā tālāk. Var sakot, šeit ir kā viss ļoti izpildīts, bet jāsaprot, kad ir vienmēr salasīt. Protams, jūs visi varat izlasīt Googlē, kas ir. Uz doto brīdi viņi ir uz restaurāciju un jāgaida līdz 29. gadam, kad būs atvērta. Iekšā tiksim, jāmaksā nav par šo visu. Un tagad iedomājieties sevi kā jaunekli, kurš pārvalda impēriju, kas aptver 3 kontinentu daļas – Āziju, Eiropu un Āfriku. Jums ir 13 gadi, un jūs jau sežat Osmaņu impērijas tronī galvaspilsētā Stambulā, un uz doto brīdi vēl neesat ne ar ko slavens. Atskatoties saviem senčiem, kā piemēram Sulimana Līliskā un Mehmeta iekarotāja mantojumu, rodas jautājums, kā atstāt savu nozīmīgumu vēsturē uz šo valdnieku fonu. Un jūs pasūtat vienu no labākām mošejām imperatora pilsētas centrā. No 1609. līdz 1617. gadam Stambulas vēsturiskajā pussalā Osmaņu sultāns Ahmeds I 19 gadu vecumā izdod rīkojumu sākt mošejas celtniecību. Sultāna Ahmeta mošeja ir otra mošeja, kurai uzcelt 6 minareti. Otra atrodas Mekā. Kad informācija par būvējamo minaretu skaitu izplatās publiski, sultāns izpelnās kritiku. Konfliktu atrisina viņš samaksājot par 7. minaretu celtniecību Mekā. Mošejas vārtos ir iekārta smaga zelta ķēde, un pa šiem vārtiem zirgājāt varēja tikai sultāns. Ķēde iekārta tādēļ, lai arī sultānam liktu paklanīties, un tā bija simboliska nozīme, kas apliecināja visu cilvēku pazemību dievišķā priekšā. Visu lielo kolonālajās daļas ir noklātas ar vairāk kā 200 000 flīzēm, kuras rotā ar rokām veidot zīmēm. Tradicionālie flīžu zīmēm, kā cipres, tulpes, rosas un augļi, rada vīziju par bagātīgu paradīzi. Bet ziedraksti attēlo zemi pavasarī. Mošejas puskopoli, lielā kupola iekšpusē, ir dekorēta ar zilām, zaļām un baltām iznika flīzēm. Dabīgā gaisma ieplūst pa vairāk kā 200 mozīkas stikla logiem. Telpa apgaismošanai ieriekot daudz svečturi, un tas rada plašumu un mieru sajūtu. Tieši šo vizuālo efektu dēļ eiropieši nākotnē to nosauks par Zilo mošeju. Šo mošeju uzskata par pēdējo lielāko osmaņu arhitektūras klasiskā perioda mošeju. Stambulā ir 3269 mošejas, bet Sultāna Ahmeda mošeja joprojām ir viena no Stambulas galvenajām turistu apskats vietām.